Re! Viss ēters ir te! Daļa sabiedrības 1. aprīla gaida kā svētku dienu, jo no rītdienas tiek atcelta lielākā daļa epidemioloģisko drošības prasību, kas bija aktuāls lielās saslimstības ar COVID-19 dēļ. Jau rīt drīkstēsim apmeklēt sabiedriskas vietas bez maskas, neievērot distanci, un veikalos katram pircējam nebūs obligāti jāņem iepirkumu gros. Taču daļa sabiedrības arvien saka, mēs turpināsim nesāt maskas un centīsimies ievērot 2 metru distanci paši savas drošības dēļ. Izrādās arī daļa tirgotāju saglabās līdzšinējās prasības. Lai gan ar pārtraukumiem, bet kopumā jau aptuveni 2 gadus darba vietās, veikalos un publiskos pasākumos valkātas sejas maskas. Par šo ierobežojumu atcelšanu RTV sastaptie iedzīvotāji gan ar sajūsmu saka, ka iegādātās maskas izmetīs atkritumos, gan to, ka paradumos neko nemainīs. Nu, bet labi, nu cik var? Esam savakcinējušies, cik tad, nu visi 3 poci dabūjuši, nu pietiek, nu. Būs labi. Saulīt apēdīs vīrus, beidzam baidīties. Par rudeni tad tālāk domāsim. Ideāli. Ka priecājies. Jū, vairāk labāk dzīve nevar būt. Gan jau piesardzīgs, bet maska noteikti nelikšu. Jo tas nav mans dzīves moto. Nē, es tā bišķiņ baidos. Bet tomēr vilksies? Pavisam nē. Neatteikšos. Kā dēļ? Nu, tomēr. Droši paliek nedroši. Tas ļoti ceru, ka cilvēki būs apzinīgi un ievēros to, ka tas ir jādara. Un arī, ja cilvēki saka, rītdien sākās svētki. Kādi svētki? Tie nav nekādi svētki. Maska jau nav nekāds apgrūtinājums. Tikmēr sociāla antropologs uzskata, ka visdrīzāk vairākums no maskām atteiksies, jo izjutīs spiedienu no pārējiem. Situācijā, kur lielākā daļa cilvēku nevalkā maskas, atsevišķiem cilvēkiem, kuri gribētu tomēr valkāt tās maskas un kur tā justos drošāk, nu, viņiem būtu diezgan grūti. Ja? Viņiem ir jābūt kaut kādai labai motivācijai, lai izturētu šo sabiedrības spiedienu. Ja? Tiesa gan līdzšinējie drošības nosacījumi, jo projām būs jāievēro sabiedriskajā transportā, veselības un sociālās aprūpes iestādēs. Taču pasākuma organizatori un pakalpojumu sniedzēji ir tiesīgi rīkoties pēc saviem ieskatiem. Es domāju, ka strādājošiem saglabās kaut kur 15%, 20% šīs prasības attiecībā uz pircējiem. Es domāju, ka tie varētu būt atsevišķi veikali, kur ir relatīvi liels, teiksim, tas blīvums, pircēja blīvums iepērkoties. Bet arī tas, ja kurā gadījumā, es domāju, ka būs rekomendācijas līmenī, vai arī tad pakalpojums niedzējs vai tirgotājs piedāvās bez maksas masku, ja cilvēkam tāda nebūs. Asociācija esot saņēmusi no epidemiologiem rekomendācijas par drošības pasākumiem. Esot uzņēmumi, kuri par šo aicinājumu ir sašutuši. Pats asociācijas prezidents uzskata, ka tomēr darba devējiem ir jārūpējis par saviem darbiniekiem, līdz ar to arī klientu drošību. Santa Adamsone, Raivo Saralainens, Vidzemes televīzija.